Sveiciens visiem, visapkārt melns un es pati melna. Kāpēc? Jo nākošu svētdienu 6. augustā Liepājā klubā Fontei notiks Deja studijas arabeska masmas koncertiņš Melnais tango. Un tagad notiek pat laban liela gatavošanās. Mums ir tāds kā ģenerāla mēģinājums šodien klubā Fontei. Meitenes jau šeptējās pa skatu. Kārto mantas. Nu tā, visu laipni aicināt skatīties, redzēs, kā tas viss sanāks. Mēs dejojam dažādas deja stilus, dažādos vecumos, dažādās kondīcijās, dažādās formās un vispār viss ir dažādi. Pagājuši gadu mums bija Austrumdeja koncerts, šogad mums ir tango un mums ir suns. Un viņš arī ir melns. Piemeklēt tārpi šovam, kurš sauksies defilē priekš dāmām, melnā tango stilā. Mums ir ne tikai dāmas, bet mums ir arī smukas jaunas meitenes, kā es teicu, visos vecumos. Un Alisītē būs skaista cepura. Oksanīte mums palīdzēs atklāšanā. Nu tā, tās ir aizkulišu. Tagad tā modē filmēt aizkulises un šeit, nu tad būs aizkulises gluži kā melnajā kambarī Harry Potter filmā. Visi gatavojās mēģinājumam. Šādi izskatās klubs Fontaines Liepājā. Tā ir skatuve. Šeit skaisti ir apsēsties, paskatīties koncertu. Apakšē ir bārs un augšē ir tāds skaists balkons ar mīkstiem krēsliem, kur droši arī var pavadīt laiku, skatoties mūsu koncertu un baudot kafiju. Nu tā. Visi ir sasvīduši, nosvīduši pāris vārdu par to, kā mēs katrs jūtamies. Es nogrusi, varbūt mazliet satraukusies, bet viskatībā. Mūsu koncertu vadītāja Jana. Man ļoti patika meitenes, man ļoti patika dējas, man ļoti patika šovakar. Un pati Jana arī, protams, piedalīsies koncertā un izpildīs čigānu dējas. Jā, es mazliet no, esmu nogrusi, jā. Uh-huh. Bet es esmu laimīgā un priecīgā, kā būs tas koncerts, kas nebija mums visu gadu. Jā. Ļoti labi es jūtos. Pēc mēģinājuma. Jā, labi. Dod iespēju sevi izpaust, kustībā, radoši, emocionāli, ļoti labi jūtos. Tā. Uztraukusies esmu. Pa ko tu esi uztraukusies? Par
praktiski šis ir tikai otrais koncerts. Un tāpēc ir uztraukums, un šodien es sajūtu to savu uztraukumu. Ir kā zinām, un esam mācījušās sevišķi defilē, sāku dejot tur, kur nevajag, tā kā ir jāieslēdz loģika. Немножко волнуюсь, немножко устала, но свято верю, что все получится и будет хорошо, и всем понравится. Kā priekš kā mums vispār šitais viss ir vajadzīgs? Dzīves priekam, kustībām savām. Mēs taču viss pēc tam esam iztaisnojuši smugurs un ejam graciozi, smaidoši. Es domāju, ka cilvēki redz, ka mēs esam dejotājs. Un kas starp to visu cilvēku kopumu izceļās dejotāji ar savu stāju, ar savu iekšējo mirdzumu, Un tas ir tas galvenais. Ženi, začiem, kakova хрена? Vam все это нужно? Ну, это преодоление себя. Каждый раз преодоление себя, изучение себя и преодоление своих комплексов и, в конце концов, наслаждение красотой.